Šovakar esam šeit, Mūzikas akadēmijas lielajā zālē, sviesta diska prezentācijā. Un par ko mums, es domāju, ir viens no lielākajiem priekiem, par to, ka beidzot, pateicoties šim diskam, mūsu sastāvam ir dots nosaukums – folkvakars. Un nākamo gabalu mēs gribētu aicināt ar mums kopā uzspēlēt mūsu senu draugu, lielisku cilvēku, valodnieku un klarnetistu Austri Grasi. Aplausi Austrijai! Austrijai!